Un pēdējais konkurss, kuru man ir tas gods šeit jums likt priekšā, ir kopējās programmēšanas iniciatīvas veselīgs uzturs veselīgai dzīvei, ja, Healthy Diet for Healthy Life, īpašs konkurss par zināšanu kopām, tātad Knowledge Hub. Un šī te zināšana kopa ir tematiski par pārtikas un uzturu drošību. Ja? Nu, tātad konkursa aprakstā ir arī raksturots, kas tiek saprasts ar uzturu drošību. Ja? Tātad tas nav domāts tā, ka mums to uzturu kāds gribētu nolaupīt, un mums viņš būtu jāsargā, ja? Bet tiešām, lai nebūtu, nu, teiksim, kontaminācija vai kaut kādas neatļautas vielas, ja? Bet nu, ar to jūs varat iepazīties konkrētā projekta konkursa aprakstā. Ja? Un patiesībā šī sadarbība ar visām trim, jāsaka, ar uzturu saistītām kopējām programmēšanas iniciatīvām, ja, kas ir vairāk vai mazāk saistīts ar uzturu jautājumu. Un būtībā mērķis šīm te zināšanu kopām ir integrēt datus, resursus, kuri vai nu jau pastāv, vai arī ar samērā nelielu piepūli ir iegūstami un kuri ir interesanti ne tikai vienai valstī, bet visām valstīm, kas tajā piedalās. Nu, un pašlaik ir iezīmēts finansējums šim te konkursam 50 tūkstoši eiro. Nu, tas ir pie nosacījuma, ja izveidojas, teiksim, tā šī te kopa viena, kur ir Latvijas sadaļa, jā, tātad tur būs ne tikai Latvijas, tur būs arī citu valstu, kas piedalās konkursā sadaļas, bet, nu, tas būtu, teiksim, to Latvijas aktivitāšu finansēšanai. Protams, ja būs milzīgi interesi par šo te zināšanu kopu, jā, un šīs te kopas varbūt tur izveidojās kaut kādā citādā ģeometrijā, jā, tātad ministrija ir gatava risināt jautājumu, ka varētu būt arī papildus finansējums. Sevišķi, ja no Latvijas puses piesakās salīdzinoši daudz organizāciju, jā, bet tāpat laikā ir jāsaprot, ka tas nav pētījuma projekta konkursa, bet tas ir konkursa atbalsta aktivitātei, kurā tomēr ļoti nelielā apjomā un īsos termiņos ir, piemēram, iespējama metapētījumi. Ja? Tātad pētījumi izmantojot jau citos pētījumos iegūtus datus. Ja? Nu, un tā procedūra, kā organizē šo te konkursu, ir salīdzinoši tāda īpatnēja. Ja? Tātad pirmā fāzē, ja? Ir jāpiesaka attiecīgi intereses apliecinājums. Nu, par to es nedaudz pastāstīšu vēl. Un termiņš šim intereses apliecinājumam, ja viņu ievietot elektroniskā sistēmā, ir 4. aprīlis. Tātad laika nav palicis daudz. Nu, jāsaka, šis intereses apliecinājums ir salīdzinoši formāls, līdz ar to nav pārāk grūti to sagatavot. Un šeit arī ir norādīta adrese, kur jūs variet saņemt informāciju tieši par šo te konkursu. Ja? Tā, nu te jūs redzat, kādas ir tās tēmas, ar kurām principā strādā visi. Visa zināšana kopas, ja? Tātad knowledge hubi ne tikai šajā, teiksim, kopijā programmēšanas institīvā, bet vispār. Ja? Tātad tur ir jautājumi par standartizāciju, harmonizāciju, datu apstrādi, kā norisinās zināšanu un datu koplietošanu, kas arī Latvijā ir nebūt nevienkāršs jautājums, un kādā veidā mēs varam risināt zināšanu trūkuma, ja? Jautājumus. Tātad attiecīgi šīs zināšanas iegūstot un izplatot. Ja? Nu, un tātad doma ir tāda, ka šis zināšanu kopa, ja šis knowledge hubs būs viens, un apvienos visas konkursā iesaistītās valsts. Nu, tagad man ir izaicinājums, protams, pēc karogiem nolasīt, kas tur piedalās. Es saprotu, ka tā ir Beļģija, ja, Čehijas republika, tālāk ir Nīderlande, ja, Vācija, tā laikam ir domāta Īrija, Itālija, Latvija, Norvēģija, ja, Portugāla un Spānija. Nu, piedalās salīdzinoši daudz dalībvalstu šī gadījumā un iespējams kāda vēl pievienosies. Ja. Un šeit ir redzams, kā tad norisināsies šī zināšanu kopas, ja, izveide. Ja. Tātad pirmā fāzē tiek iesniegt intereses apliecinājumi un intereses apliecinājumu iesniedz būtībā
institūcijas vadošais zinātnieks šajā jomā uz atbilstošiem formulāriem, un šos formulārus arī parakstē institūcijas amatpersoni. Ja? Tātad tas nav tāds nu, pilnīgi individuāli persona apkopojums. Šeit tomēr piedalās noteikti institūcijas, ja? Kuras savukārt reprezentē nu, tātad vadošākais zinātnieks ja, šajā konkrētā nozarē. Tālāk, tātad pēc šo te intereses apliecinājuma saņemšanas, atlases komisija skatīs cauri šos te saraksts un jāsaka, ka Latvijas gadījumā diez vai tas būs ārkārtīgi liels izaicinājums, bet ir jāsaprot, ka būs valstis, ja, kur varbūt desmitiem un simtiem tiks saņemt šie intereses apliecinājumi, tad vienkārši, lai nu, tomēr atlasītu tādu dalībnieku skaitu, lai šī zināšana kopa būtu tomēr kaut kā pārvaldāma. Ja? Jo, ja tā kļūst pārāk liela, tad to tāpat neviens nespētu ne pārvaldīt, ne arī saprast, kas tur īsti notiekās. Ja? Nu, un tas būtiskākais notikums, pēc tam, ka atlases komisija būs šo te īso sarakstu sataisījusi, būs atlasīto pārstāvju tikšanās un tīklošanās, kas ir plānota 7. jūnijā. Es saprotu, ka viņi ir Briselē. Ja? No to detaļas tik specificētas. Ja? Tātad 7. jūnijā satiekās attiecīgi pārstāvji ja? No uzaicinātām institūcijām, kur būs saņēmuši uzaicinājumu. Tad notiek sarunas, ja? Kas ko var konkrēti dot un kas būs koordinators. Un tiek sagatavots viens projekta pieteikums, kur iesniedz 5. septembrī. Pēc tam arī tas tiek vērtēts, tātad ir zinātniskās vērtēšanas procedūra, un tai var būt tikai būtībā divi iznākumi. Ja? Tātad apstiprināt šo te projektu, ja zināšanu kopai, iespējams ar nosacījumiem, tur iespējams arī ir kāds pārunu process, ja, jeb arī no ekstrēmā gadījumā varētu arī noraidīt, bet nu, mēs ceram, ka tik tālu nenonāks, ja, ka jebkurā gadījumā šajā pārunu procedūrā būs iespējams vienoties par optimālo veidu šai te zināšanu kopai. Uzsākšana plānoti 2020. Gadā un gribu uzreiz teikt, ka teorētiski var būt līdz pat 3 gadiem šīs zināšanu kopas, ja? Lai gan nu, jāsaka, to budžetu, kas tur ir iezīmēts 3 gadi, tas ir samērā daudz. Ja? Bet nu, saprotam arī to, ka tas ir budžets priekš atbalsta aktivitātes, nevis priekš pētniecības. Tātad pieteikšanās konkursam. Ja? Latvijas pārstāvs tātad ir zinātniskā institūcija, kur pārstāv konkrēts zinātnieks, acīm redzot vadošais zinātnieks, ja, no šīs institūcijas konkrētā jomā. Tātad ir jāreģistrējas attiecīgi vietnē, tā saucamajā meta databāzē, kur ir profili gan institūcijām, gan arī konkrētiem zinātniekiem. Ja, tur ir arī tāds links, ja, kas konkrēti zinātnieku sasaista konkrēti institūciju. Un tur reģistrējoties arī jānorāda savas pētnieciskās prioritātes, jo tam varētu arī būt zinām nozīme izvērtēšanas procesā. Pēc tam ir jāķerās klāt šīta konkursa dokumentācijai, ja, un jāaizpilda ir būtībā 3 dokumenti un jāiesniedz sistēmā. Pirmais dokuments ir anketa. Anketu vienkārši aizpildam paši, ja tātad to izdara zinātnieks, kas pārstāv institūciju. Tad ir intereses apliecinājums, expression of interest, un, kā jau es teicu, tas ir uz institūcijas veidlaps jāizdrukā, paraksta to gan vadošais zinātnieks, kas pārstāv institūciju, gan arī institūcijas amatpersoni, ja, kas reprezentē institūciju. Nu, tātad attiecīgi tas ir augstskolas rektors vai institūta direktors. Un tālāk ir arī dalības apliecinājums no institūcijas, ja, kas arī tiek parakstīts gan no amatpersonas, gan arī no vadošā zinātnieka. Ja. Nu, un tātad būtiski ir tas, ka finansējums šīm te darbībām, ja, nodrošina Izglītības un zinātnes ministrija atbilstoši konkursa nosacījumiem. Ja. Teredz ir redzam arī bildīte, ja, un ir dot arī saite, kā var tikt klāt sistēmā, ja, lai varētu iesniegt šo te projektu. Gribu pievērst uzreiz uzmanību, ka caur šo te mājaslapu, ja,
jums būs ļoti grūti ieiet iekšā šajā projekta iesniegšanas sistēmā. Ja? Tādēļ lūdzu izmantojiet šo te saiti. Ja? Attiecīgi mūsu prezentācija būs pieejama ministrijas mājaslapā un tiks arī izsūtīta atbilstoši uz jūsu piereģistrētajām e-pasta adresēm. Tā, nu te pavisam īsti par Latvijas dalības nosacījumiem zināšanu kopā. Ja? Tātad sākotnēji mēs esam ieplānojuši 50 000 eiro maksimāli uz 3 gadiem. Nu, ja ir vairākas organizācijas, tad attiecīgi pēc situācijas. Ja? Kādas izmaksas var būt šeit? Tātad ceļošana, uzturēšanās, komandējumi, semināru. Nu, varētu būt arī ar zinātni saistīts, teiksim, kaut kādas nu, apmācības, ja? Lai gan Latvijas gadījumā ir skaidrs, ka tas var būt tikai ar zinātni saistīts izmaksas. Ja? Un te ir zinām līdzība arī ar aktivitātēm, kas ir kostakcijās. Ja? Te varētu arī būt runa, piemēram, par kaut kādu ļoti īslaicīgu zinātnieku apmaiņu, ja? Bet nu, tas parādīsies jums kā ceļa izdevumi. Bet skaidrs, ka tiek atbalstīts tikai un vienīgi zinātniskas darbības. Kā jau arī iepriekš norādīts, tiks atbalstīts tikai pētniecības organizācijas, kas ir reģistrētas zinātnisko institūciju reģistrā. Darbības ir tikai tās, kas nav saistītas ar saimniecisko darbību. Ja? Nu, tas šī gadījumā nebūs īpaši liela problēma, jo šeit nekāda industriālā pētniecība patiešām nav plānota. Un teorētiski institūcijas var arī pievienot savas in kind, ja, jeb graudā, ja, ieguldītās aktivitātes, ja viņām tādas ir. Ja. Nu, ja, piemēram, jums ir kaut kāda teiksim, pētījuma no citiem finansējuma avotiem, jūs varat šajā zināšanu kopā ievietot datus, kas jums ir iegūti no šiem te pētījumiem.